Lai arī cikos tas pienāk, pusdeviņos vai astoņos panorāmas laiks joprojām ir tradīcija un vērtība daudzās mājās. Tāpēc šodien panorāmas 65. Dzimšanas dienā gribam teikt īpašu paldies jums, skatītāji. Paldies visiem, kas mūs skatās, mums uzticas, apspriež un arī kritizē. Paldies, ka esat kopā ar mums ik vakar. Ar dažiem no mūsu uzticamākajiem skatītājiem tikās kolēģis Dāvids Fredenfelds. Panorāma. Tā ir tradīcija. Tas ir ikvakara rituāls, saka Rolands, kurš atminis, ka panorāma skatījās kopā ar vectāvu jau agrā bērnībā. Arī tagad, 8 vakarā, tas ir panorāmas laiks. Viņš bieži pie mums bija un viņš mūs kontrolēja. Viņš teica, tagad ir panorāmas laiks, mums visiem ir jāsēž un jāklausās. Es domāju, ka tas ir tāds kods, kas ir iesēdies, un tāpēc tas arī turpinās manī, dušiem turpināsies arī manos bērnu. Ir pulkstens 8, es nosēžos uz divānu ar savu sievu un suni, tad mums mājās ir klusums un mēs skatāmies panorāmu. Bet kas par bērnības atmiņās panorāma jau bija viņa paša izvēle? Vecāki esot brīnījušies. Bet tagad vēlna alā vairs nav, es tikko biju un pārbaudīju. Man bija tur 5 vai 6 gadi. Un mamma, vecāki, tētis brīnījās, ko es tur skatos. Un, tā, domāju, es pieaugu šo raidījumus, bet es tur ļoti maziņš esot skatījos. Man bija interesanti, kas notiek pasaulē Latvijā. Un kā tad panorāma saglabājas uzmanību visus šos gadus? Ilgadējie skatītāji saka, ejot līdz laikam. Panorāma iet kopā ar laiku. Es cik es esmu ievērojis. Viņi seko līdz laikam, viņi pilnveido savus sižetus. Man patīk arī žurnālisti, ka tiek žurnālisti tiek sūtīti un veidoti kaut kur ārpus Latvijas tiek veidot ļoti labi sižeti un viņi arī ļoti informatīvi. Un tāpēc es domāju, ka tas ir tas, kāpēc es noturos kā skatītājs ilgstoši panorāmai. Karmen Stepānova norāda, ka teju visu dienu pavada ar vienu aci redzot, ko jaunu publicē pasaules lielākajai mēdīji. Bet vakars panorāmai. Viņa ēterā ievērojas dažādas detaļas. Viņi ir dzīvi cilvēki, viņi arī to atklāja, ka kādam kaut kas nesanāk, vai kāds smējās, vai kaut kas aiziet bišķiņ greizi, kas saglabāja šī cilvēcība un nav tas robots ekrānā. Arī Ilzīte, esot labā formā, viņa pašlaik svar es pateikšu. 150 kg. Māri, labvakar! Forma olimpiska. Vēl nesēš tajā ar... Tā atskaitam, tā viena sekunde, tad viņas viens uz otru saskatās, sasmaidās un tad sākas tas. Kaut kādas tādas nianses, foršas, teiksim, tādas, kā pateikt, ar cilvēcību. Es jau gribētu, tā kā teikt, savus mūžu Latvijai, es gribētu teikt, savus mūžu panorāmai, ja? Mainīties, iet līdzi laikam un neapstāties izaugsmē. Tad ir tas īpašais prieks redzēt vai no amoliņu vai strazdiņu, ka viņi tur dara, stāsta un parāda, kāda ir tā īstība. Mēs arī ar draugiem bieži vien viens skatās, otrs kaut ko pasaka un tad ir tāds, tā, kas tur bija, kas man bija jāredz. Nu, ka tur veidojās tomēr, ja cilvēkiem ir interesi. Visa ziņu dienesta vārdā var teikt paldies, ka skatāties, kas ir kopā ar mums ik vakaru un mūsu darba vērtēt gan kritiski, gan objektīvi. Mēs novērtējam katru no jums. Dāvids Fredenfelds, Krišjāns Lētis, Ainis Kupčs un Igors Stāds, Latvijas televīzija.